Izglītības un zinātnes ministrija prezentē pašu izstrādāto plānu, kā Latvijā uzlabot izglītības sistēmu pamata un vispārējā izglītībā. Plānā iekļauts gan skolu samazinājums, gan minimālo skolēnu skaita klasē noteikšana, gan arī pedagogu atalgojuma palielināšana. Vairāk par to stāst Aleksandra Straume. Ministrijas risinājuma plānā ir pedagogu atalgojuma palielināšana līdz vidēji 2500 eiro 3 gadu periodā. Šobrīd pedagogu atalgojums ir pārāk mazs, uzskata ministra. Tad, ja mēs raugamies caur skolotāju prizmu un saprotam, ka algas mums ir bijušas ilgstoši nepiedodami zemes, skolotāja sagatavošana ir bijusi atlikta uz pamesti, es gribētu teikt, novārtā. Tad caur šo komplekso risinājumu pieeju, tas atslēgas cilvēks, uz ko manā skatījumā ir jāstrādā, un mans politiskais uzstādījums ir, ka mums ir kvalitatīvs skolotājs. Bet tas nozīmē, ka klasēm būs jābūt lielākām un skolām mazāk. Plānā paredzēts minimālais skolēnu skaits klašu grupās. Bet skolu skaita samazināšanās ļaus pedagogus, kas pašlaik ir izsijāti pa dažādām skolām, uz pilnu slodzi nodarbināt lielākās skolās. Tas ļaušot celt izglītības kvalitāti reģionos, jo ministra pārliecinājusies, ka izglītības kvalitāte valstī visur nav vienāda. Pašvaldība veido šo ekosistēmu, pašvaldība ir skolu dibinātājs un pašvaldība ir arī skolu slēdzējs. Un tādēļ šobrīd mēs savā ziņojumā iedodam skaidru rāmi, jo viens no šiem kompleksiem risinājumiem ir arī finansēšanas modeļa maiņa. Un finansēšanas modelis, kas ir līdz šim skaidri parādīja, ka nebija iedots pareizais motivators, rīcības motivators. Ministrijas plāns gan labi izklausās uz papīra, taču pašvaldību pārstāvji ar visu apmierināti nav. Tas ir gan šī pieejamība, gan runājam arī par izglītības kvalitāti, un tāpat būtiski mums arī skatīties ir uz cilvēku resursu nodrošinājumu, jo šobrīd, tad analizējot šo ziņojumu, mūsuprāt, varbūt tās lietas tā kā paliek otrajā plānā, un tiek tiešām skatīts varbūt vairāk tieši skoltīkls, kas runā par ēkām, par infrastruktūru, kilometriem, bet varbūt neskata pēc būtības šos jautājumus, kas mums būtu aktuāli. Tas 7-9 posms, tad nav saprotams, kad sākotnējā posmā varbūt 30 bērni, un tad pēkšņi kā mūsu pašvaldībai tur jāatrod un jābūt 60 bērniem. Šodien mēs vairāk runājām par vienu vai dažu skolu sāpīgiem piemēriem, bet jautājums, vai tas veido kopēju izglītības telpu. Ministrija solījusi pašvaldību pārstāvjiem līdz pirmdienai vēl izanalizēt viņu sūdzības, un tad jau pilnveidoto risinājumu augstvērtīgai izglītības nodrošināšanai nodot ministru kabinetam. Aleksandra Straume, Denis Bēnke, Latvijas televīzija.